мы знаем, вы слушаете. Радио Болтком. Trešdien pēc 13.00 klausieties raidījumu Melu kontrole. Raidījumu ietvaros mēs kopā ar pieaicinātajiem viesiem, ekspertiem, Latvijas sabiedrības viedokļu līderiem, slavenībām, ietekmētājiem, dažādu sfēru pārstāvjiem centīsimies saprast, kas ir viltus ziņas un analītiski pētīsim reālus Latvijas un pasaules mēroga piemērus. Raidījumos diskutēsim par metodēm, ar kur palīdzību identificēt nepatiesās ziņas un meklēsim risinājumus, kā sabiedrībai patstāvīgi atklāt un apkarot melu izplatību mediju vidē. Zvaniet mums tiešraidē, rakstiet komentārus Facebook un WhatsApp un klausieties raidījumus Melu kontrole katru trešdienu pēc 13.00. Melu kontrole. Projektu finansē mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem. Par projekta Melu kontrole saturu atbildes JRNR LTD. Jā, labdien, tulīt mums tiešādi Skype starpniecību pievienosies Saimas cilvēku tiesību komisijas priekšsēdētāja biedrs Boris Cerievičs. Labdien! Labdien! Jā, ņemot vēl jūsu lielu politisku pieredzi, arī strādājot cilvēku tiesību komisija, vai jūsuprāt mūsu valsti ir sava mediju politika un kādai tai jābūt? Nē, nu, protams, kāda mediju politika ir, bet diezgan nekonsekventa. Patiešām šajā laikā, ko es strādāju cilvēku tiesību un sabiedrisku lietu komisijā, nu, es pārdzīvoju ļoti nopietnas pārmaiņas šajā jomā. Un, nu, jāatzīmē, ka tieši mūsu komisija ir atbildīga par mediju. Praktiski visi grozījumi un jaunie likuma projekti tieši gāja caur mūsu komisiju. Mana skatījumā mūsu galvenā problēma šajā ziņā ir, ka mēs pastāvīgi atpalikam. Mēs tikko nesen trešajā lasījumā beidzot pieņemam jaunu likumu par sabiedriskiem elektroniskas plašsaziņas līdzekļiem, bet jau pieņemšanas brīdī šis likums, diemžēl, ir novecojis. Jo pirmkārt, protams, tas ir saistīts ar tehnoloģiju attīstību. Un, protams, attīstās arī sabiedrība. Un ne tikai Latvijas sabiedrība, bet arī Eiropas sabiedrība. Un faktiski tehnoloģija attīstība nosaka arī pārmaiņas mediju patērēšanas modeļos, piekļuves iespējas. Mediju jomā šobrīd notiek, globalizācija notiek vēl ātrāk un plašāk nekā vairākas citas jomas. Un, nu, protams, es negribu pārmest valdībai vai koalīciju. Liela mērā tā ir objektīva problēma, jo, principā, visas valstis ar to sastopas. Un vēl viens būtisks moments ir, ka Latvijas mediju politika pēdējo 15 gadu laikā ir faktiski kopējas Eiropas Savienības mediju politika sastāvdaļa. Un tur ir ļoti līdzīgas problēmas. Nu, ja, lai paskaidrotu, var pieminēt ļoti īsi, piemēram, parobežas satura izplatīšanas regulējumu. Jo sākotnē tika pieņemta konvencija, un to pieņemē Eiropas padome, un šis konvencijas dalību valstis bija ne tikai Eiropas Savienības dalību valstis, bet visas Eiropas padomes dalību valstis. Tas ir gandrīz visas Eiropas valstis. Un pēc tam, un faktiski tas princips, ko noteica šī konvencija, bija ļoti vienkārši. Tā ir brīva satura izplatīšana ar televīzijas starpniecību pāri visam robežam. Un uz to konvencija tika vērsta. Protams, konvencija paredzēja ierobežojumu iespējas, bet tika izvirzīta ļoti stingri kritēriji, kādos gadījumos var atkāpties no šī brīvās izplatīšanas principa un ierobežot to saturu. Bet kopumā doma bija tieši šāda. Un tieši uz šīs konvencijas pamata tika pieņemta pirmā Eiropas Savienības direktīva, kas, nu, faktiski bija identiska. Un
Dēļ tā radās arī nopietnas tīri juridiskas dabas problēmas. Kas ir tiesīgs grozīt šo tekstu? Un, protams, grozījumi nepieciešamība parādījās ļoti ātri, bet tam Eiropas padomjas dalību valstīm, kas vienlaicīgi ir arī Eiropas Savienības dalību valstis, rodas problēma, jo, jā, patiešām direktīva tika grozīta, bet konvencija palika tā pati. Un, kuras normas ir saistošas, vai konvencijas normas, vai direktīvas normas. Un formāli šī problēma vēl joprojām nav atrisināta, nu, bet praktiski risinājumi, protams, tehniskajā līmenī tika atrasti. Jāsaka, ka ja mēs ņemsim šobrīd spēkējošu audiovizuālu direktīvu, tad jāatzīst, ka tā diezgan tālu ir atkapusies no tā sākotnējās domas. Un, principā, lielākoties pēdējos gados pieņemtie grozījumi ir vērsti uz jaunu ierobežojumu noteikšanu, jo tās brīvās izplatīšanas princips paliek spēka, bet arvien vairāk un vairāk ir priekšnosacījumu un apstākļu, kād šie brīvā izplatīšana var tikt ierobežota. Un tas ir saprotams, jo brīvība ir neapšaubāmi, tā ir milzīga priekšrocība, tā ir vērtība visiem. Tā ir paša laika. Tas ir ļoti as ierocis, jo, ja tā brīva informācijas izplatīšana tiek iztinota, tad to var izmantot arī ļaunprātīgi. Un faktiski informācijas iedziens, nu, netieši ietver sevi arī dezinformācijas iedzienu. Jo konvencija, kas saka, nevar atdalīt ar kaut kādu juridisko definīciju, to var noteikt tikai katra konkrēta gadījuma, kāda informācija ir patiesa, un mēdz būt arī tāda informācija, kas ir acīmredzami kaitīga sabiedrībai, kas var izraisīt nopietnas problēmas, ja cilvēki, kas ticēs šai dezinformācijai, paši var ciest ļoti nopietni, un var arī kaitēt daudziem citiem cilvēkiem. Un tāpēc, nu, mēs atradāmies tur, kur mēs atradāmies. Ir dažas konkrētas lietas, kas vēl nav regulējamas Eiropas līmenī, kur mēs, nu, atpaliekam manā skatījumā. Te es domāju, nu, tādas lietas, kā digitālais nodoklis, piemēram. Mm-hmm. Bet kopumā, protams, mums mediju politika ir. Es, nu, cik ir manas spējas centos piedalīties tas izstrade un iztenošana, nu, bet diemžēl nu, nevaru teikt, ka politika ir ļoti efektīva. Ja mēs runājam par viltu ziņam, protams, ka ir dažādi, teiksim, tā piegaini, kā to cīnīties, nu, ir, protams, aicinājumi bargi to sodīt. Es zinu, ka viena no saimas komisijām pat apsprieda kaut kādu kriminālu, teiksim tā, kriminalizēt šos visus dezinformācijas kampaņu, tā var teikt, ja īpaši tagad pandēmijas laikos. Jūsu nostajā, kā vispār reaģēt uz tam viltu ziņam, es nezinu, dot kaut kādu pretspāru, mēģināt ar kaut kādu patiesu informāciju, nu, iznīdēt, kā teikt, viltu ziņas, jeb nereaģēt, jeb veidot savas kampaņas, jeb sodīt, nu, kādai jābūt pieejai? Nu, es domāju, ka šeit ir faktiski divi līmeni, es teiktu. Jo pirmais līmenis, tas ir vārda brīvības ierobežojumi. Jo, kā mēs zinām, vārda brīvība ir viena no cilvēka pamattiesībām, bet vārda brīvība nav absolūta. Un Eiropas cilvēka tiesība konvencija, tur 10. panta pirmā daļa, tā garantē vārda brīvību jebkuram, un otrajā daļa uzskaita priekšnosacījumus, kādos gadījumus vārda brīvība var tikt ierobežot. Un princips ir ļoti vienkārši. Vārdu brīvību var ierobežot, ja šīs brīvības ļaunprātīga īstenošana kaitē citiem cilvēkiem.
Un konvencē tur ir diezgan garš uzskaitījums, tā ir sabiedrības drošība, citu cilvēku intereses, sabiedrības veselības, kas šobrīd ir īpaši aktuāls jautājums. Un tie gadījumi, kad vārda brīvības iztinošana var pārkāpt citu cilvēku tiesības, nu, ir diezgan labi zināms. Nu, piemēram, ir tāda lieta, ka valsts noslēp. Un par valsts noslēpumā izpaušanu nu, visu demokratisko valstu likumdošanu ir paredzēta diezgan bārgie sota. Un, protams, šeit ļoti skaidri jānodala valsts noslēpums no informācijas, ko sabiedrībai ir tiesības zināt. Nu, mēs arī tagad pieņemam to jaunu likumu par svilpotājumu, ja? tā saucam whistleblowers, ja? Ka tie cilvēki, kur rīcība ir informācija par kaut kādiem krimināliem darījumiem, ko tur viņa viņu iestāžu vai uzņēmu vadību īsteno, bet kuriem viņu virspavaldiecība aizliec izpaušo informāciju, bet viņa tomēr to dara. Un šeit jāsaka, ka nu, robeža ir diezgan trausla. Un ja patiešām šī informācija ir tāda rakstura, ko sabiedrībai ir jāzina, tad, protams, tas svilpošana, tā saucama, nu, tas vai, kā likums, tā saka, pat trauksmes cēlējam šos cilvēkus. Kaut gan tas svilpotāja, tas ir tāds burtisks nūkojums. Ja, tad trauksmes cēlēju rīcība ir pamatota, bet ja tā pamatojuma nav, ja nav nekādu kriminālu noziegumu, ko viņi atklāja ar savu rīcību, tad tiešām varbūt valsts vai ierobežotas pieejamības informācijas izpaušana, kas ir sodama lieta, un to nevar attaisnot vienkārši ar vārda brīvību. Cita lieta, vēl viens piemērs, ir komercnoslēpums. Tas jau attiecas uz privātu tiesību jomu, un, protams, ja kāda persona izpauš komercnoslēpumu, tad šo personu var par to sodīt, un šeit arī, kas nevar to pamatot ar vārda brīvību. Ir salīdzinoši jauna joma, tas ir personas datu aizsardzība. Un Eiropas cilvēku tiesību tiesa ir jau vesela virkne ļoti interesantu lietu, kas mēģina, nu, faktiski noteikt, tā judikatūra, tā saucama, tas ir, vai angliski case law, tas lietas, ko izskatīja Eiropas cilvēku tiesību tiesa un tie spriedumi, ko šī tiesa pieņema, nu, faktiski norada uz tam robežam, kur beidzas vārda brīvība, attiecība uz citu cilvēku personas datiem. Piemēram, tāds viens no ļoti interesantiem secinājumiem, kas panaskātiem ir pilnīgi pamatots, kā attiecība uz publiskam personam. Šis aizsardzības līmenis ir zemāks, jo sabiedrība vēlas zināt, un sabiedrība ir tiesības zināt, arī tādas detaļas par ģimeni, par lielā mērā privāto dzīvi, attiecība uz publiskam personam, valsts vadītājiem un tā tālāk, nekā uz, teiksim, ierindas cilvēki. Tā kā šeši arī tāda nu, ļoti izplatīta joma, kur mēs sastopāmies ar pretrunām, konfliktiem un tiesas darbiem. Bet ir viena pilnīgi atsevišķa joma, protams, kad viltu ziņas tiek radītas ar nodomu, tas var būt par naudu, jo cilvēkiem vienkārši maksa par to, lai viņš, nu, teiksim, diskreditētu konkurentu, lai izplatītu acim redzami nepatiesā ziņas par cilvēku, ko pasūtītājs nemīl vai grib kaut kāda veida tur apkarot un tā tālāk. Ir, nu, godīgi sakot, parādījušas arī profesionāļi šajā jomā, kas paši izgudro un izplatā informāciju, ka nu, viņi paši arī netic, jo zin ka tā ir apzināti, manipulēta. Bet bija
biežāk tomēr sanāk tā, ka cilvēki pilnīgi labtiecīgi tic kaut kādam baumam, stereotīpiem, ka, un īpaši tagad, kad tiek izplat, kad faktiski tā, tas, ko sauc par tirgus ienākšanas barjeru mediju jomā, ir ļoti pazeminājusies. Jo agrāk, lai tur nu, publicētu kaut kādu ziņu, lai pateiktu kaut ko tā, lai citi cilvēki tevi sadzirdētu, nu, vajadzētu, vai, lai tavu rakstu publicētu kaut kādu nopietnu avīzē, vai tā izskanētu kaut kādu nopietnu radio vai televīzē. Tagad nekas tam līdzīgs nav vajadzīgs. Pilnīgi pietiek tur ar mājas datoru, ar kameru, mikrofonu un izplatīt kaut ko. Ļoti daudz cilvēku var te izplatīt caur sociālajiem tīkliem, caur saviem tā saucamiem informācijas burbuļiem. Un kā pret to cīnīties? Nu, praktiski tas nav iespējams. Kā es teicu, nevar būt vispārējais dabas aizlieguma. Kā nevar teikt, ka, piemēram, tur valdības vadītāju nedrīkst kritizēt. Kritizēt drīkst jebko. Tātad, kaut kādas sankcijas, kaut kādi ierobežojumi, kaut kādi sodi var tikt uzliekti tikai katra konkrēta gadījuma atsevišķi. Katra šajā gadījuma persona ir tiesības apstridēt šos sodus un ierobežojumus tiesā un pēdējais vārds, kā vienmēr, ka tiesiskai valsti jābūt, pieder tiesa. Tieši tāpēc tas ir ļoti grūti. Tāpēc mana skatījuma pirmkārt tomēr ir jāpiemēro likums. Un, lai tu piemērotu, ir nepieciešami resursi, ir nepieciešami eksperti, un tas ir diezgan nozīmīgi, ka tomēr tiesas prāvu skaits pielāk. Protams, joprojām ir Latvija ir daudz mazāk nekā, piemēram, ASV, kur tur ir cita politika šai žomā. Bet tomēr, jā, patiešām tiek izplatīta informācija, kas kaite citiem cilvēkiem, to var pieradīt un to atzināt. Tiesa, tad sodiem jābūt. Un es nevaru izliekt, ka tad tiem jābūt arī kriminālsodi. Nu, piemēram, ja kāds cilvēks, kas ir sabiedrība pazīstama persona, kam tic, aicina cilvēkus neievērot tas higienas noteikumus, pretepidemioloģiskos pasakumus, ak nekas nebūs, COVID ir izdomāts un tā tālāk. Un cilvēki dēļ tā saslimst un mirst. Es uzskatu, ka šai personai jābūt noteiktai atbildībai un sodiem jābūt diezgan bārķi. Bet tā ir viena lietas puse. Otra lietas puse ir, protams, kā var apstrīdēt šos viltu ziņas. Nu, to dara jau paši lielie tīkli. Mēs zinām, ka Facebooks, piemēram, attīsta diezgan ātri savu politiku šajā jomā. Ar vienu vairāk, nu, ka visi Facebooka lietotāji bieži sastopas ar to, ka kāds tur sūdzas. Nu, redzi, man banu uzlika, es nedēļu vai mēnesi šeit vairs nebūšu, tāpēc es neko tādu neuzrakstīju, bet mani aizliedza, mani aizradīja un tā tā. Nu, kā vienmēr, visi ir dzīvi cilvēki un tie cilvēki, kas Facebooka nodarbojas ar to kontroli un mēģina atsijāt tos viltuziņus vai aizvainojumus un tā tālāk. Arī mēs kļūdēties, protams, dažreiz viņi varbūt ir parāk piesardzīgi vai rīkojas vienkārši uz kaut kādu atslēgas vārdu pamatā, ka kaut kādus vārdus nedrīkst lietu. Tā kā, protams, nevienmēr tās tie lēmumi ir nevainojami, bet tiešām tie lielie tīkli, lielie spēlētāji šajā jomā mēģina kaut ko dar. Nu, protams, sabiedrībai arī būtu jācīnās pret viltu ziņam, jo galu viltu ziņas nu, ir kaitīgas visai sabiedrībai. Pirmkārt, es uzskatu, ka būtu jāuzņemas atbildība viedokļu līderiem, influenceriem, kā viņus tagad saka. Nu, bet pirmkārt, tiešām, un šeit ir svarīgi ne tikai izteikt savu pozīciju diezgan vienozīmīgi, bet arī to prasmīgi izdarīt tā, lai cilvēki tevi saprastu.
Jo, nu, tās, diemžēl, nav noslēpums, ka ļoti bieži politiķi un citi viedokļu līderi un autoritatīvi uzņēmēji vai mākslinieki un tā tālāk, viņi mēdz būt diezgan augstprātīgi un viesdegunīgi, un viņam īpaši nepatīk tur ielaisties diskusijās, un kā mēs Facebooka bieži redzam, tur ir iespējas tur nobanēt kādu, ar ko vienkārši negrib saskarties. Bet tieši publiskam personam, tieši viedokļu līderiem, politiķiem jāuzņemas atbildību un jāapzinas šī atbildība, ka cilvēki tomēr ir tīts autoritāti. Un šis process būtu jāorganizē, protams, un es teiktu, ka Latvijā to, nu, mēs to darām, bet darām diezgan fragmentāri, jo liela uzmanība tiek veltīta, nu, tādai politikai. Protams, ko Krievijas mēdī saka par Latviju, nu, nevar teikt, ka tas ir nepamatoti, jo patiešām tas informatīvais karš ir realitāte, un, protams, tās ziņas, ko mēs bieži lasam Krievijas medijas, nu, ne tikai neatbilst patiesībai, bet patiešām apzināti maldinā un ir vērsti uz Latvijas diskreditāciju, tā tas ir. Bet pēdējā laika notikumi parādīja, ka mūsu pašmāju viltu ziņu ražotāju un izplatītāju ir nemaz atbīstami. Un tiem bieži nav nekāda sakara ar Krieviju, kaut gan tur premjers kādreiz arī pieminēja, ka varbūt viņi ir kaut kādā veidā saistīti, bet domāju, ka tas ir tīri mūsu problēmas un arī pelna ļoti nopietnu uzmanību. Jā, varbūt tāds jautājums, ja mēs runājam vispār par pandēmiju. Kā jūsuprāt varas pārstāvjiem, ja politikiem jāuzrana sabiedrību, jo no vienas puses, protams, ka ļoti svarīgi, lai valdības pārstāvji objektīvi iztesta par šo situāciju, par vakcināciju no vienas puses, bet no otras puses mēs redzam, diemžēl, tos reitingus, kas uzrada, ka nu, valdības prioritāte pēdējā laika nu, ir tāda zemā līmenī, kā vispār pēdējos 20 gadus vispār nav bijis. Un līdz ar to daudzi uzskata, ka varbūt jāpiesaista eksperti šajā jomā, PR jomā, un lai valdība uzrauna sabiedrību caur kaut kādam informācijas kampaņam, lai nebūtu tā, kā cilvēki domā, nu, tas ir politikas, viņš jau nevar pateikt patiesību un objektīvu, mēs viņam neticam vienalga. Nē, nu, komunikācija patiešām ir, nu, nu bēdīgi. Tur nav ko teikt, ka premjers teica, tur nav labi draugi šai ziņa. Un visi eksperti norada uz tām kļūdām, bet, nu, politika ir tāda, kāda ir, un valdība ir tāda, kāda ir. Valdībai nav vienpratības par to, un tie iekšie strīdi, nu, tas, nu, nevar slēpt, jo visi redz, ka... Mana skatījuma, kas ir būtiski šajā komunikācijā? Pirmkārt, tai jābūt atklātai. Un nevajadzētu runāt ar cilvēkiem tur no augšas, ka redzi, nu, mēs jau zinām, mēs parūpēsimies, jūs esat muļķi, neko nesapratāt, jau mēs esam tie lielie, kas visas problēmas izšķirs. Jo laiku pa laikam tomēr arī tādi signāli, tādi meseģi pazīp, un tas, protams, nemaz nav labi. Otrais, nu, jāmāk izskaidrot atklāti tādas, nu, kāpēc tieši šādi lēmumi tika pieņemti. Nu, par to pašu to maisēdi, ja, vai lockdownu, nu, mana skatījuma to vajadzēja sen jau izdarīt, jo gan Vācija, gan Francija, gan citas demokratiskas valstis, un nemaz nav mazak, kas saka, brīvmīlošas valstis, kā Latvijā šādi pasakumi tika pieņemti. Ja. Tas, ko man draugi stāsta, piemēram, ka Strasburga, kā tas notiek, un tas nostradāja. Bet atsim redzot, valdība zināja, ka šādi bērni būs ļoti nepopulāri, ka viņi zaudē savu reitingu, tāpēc viņi novilcināja šo lēmumu pieņemšanu un pieņema šos lēmumus tad, kad nu, jau
Jau situācija bija attīstījusies ļoti tālu tādā slikta virzienā. Tāpēc, un mana skatījuma, nu, nevajag domāt par savu reitingu. Ja jau notika tā, ka tu esi valdībā tieši šajā grūtajā brīdī, nu, tad tev jaupurē savu reputāciju, savu reitingu, bet tā tas diemžēl nenotiek. Un tas ir, nu, kas starp diviem krēsliem. Vienalga nepopulāri lēmumi ir jāpieņem, un tā cena, bet tie lēmumi tiek pieņemti ļoti negribīgi, novēloti, un arī nenostrada, un te veidojas tāds apurtais loks, ka, principā, cilvēki netic valdībai, tāpēc arī nepilda tos ierobežojumus un tos lēmumus, ko valdība pieņem. Un viņi redz, ka tie lēmumi nestrada, un tad uzticība valdībai vēl vairāk samazinās. Un valdība pieņem vēl kaut kādus striktekus ierobežojumus, un tas atkal nepilda, un tas vies nenes rezultātu. Tā kā patiešām tā ir komunikācijas problēma. Un pats pēdējais, es domāju, ka šajā komunikācija ar cilvēkiem varas pārstāvjiem jābūt ļoti pacietīgiem. Jo cilvēkiem ir ļoti atšķirīgs gan pieredzes, gan izglītības līmenis, gan tas ietekmes cilvēki, kas komunicē, ar ko valdība jākomunicē, nāk no ļoti dažādiem un atšķirīgiem informācijas burbuļiem. Tas, kā arī valodu, kas arī būtu. Jo, diemžēl, tāda mediju politika, Latvijas mediju politika pēdējos gadus bija vērsta uz to, lai ierobežotu, vēlams, pavisam iznīcinātu tos mediju uz krievu valodu. Un izradās, ka kāda ārkārta situācijas laika, izveidojas nepieciešamība uzrunāt katru Latvijas iedzīvotāju un izmantot arī krievu valodu, kā saziņas valodu, izradās, ka neviens to vairs nemāk. Viņi ir aizmirsuši, kā to darīt, un tas ir tikai viens. No piemēram, tā kā, domāju, tā pacietība un tāds vēsapretiens ir vajadzīgs. Ka nevajadzētu visu laiku tur emocionāli tur domāt, ka mani nenovērtē un tā tālāk. Nevajadzētu meklēt grekāžus, kā tas notiek pēdējā laikā. Varbūt, ka man kā opozīcijas pārstāvjiem tur nevajadzētu varbūt tā teikt, bet es uzskatu, ka Vintele darīja to, ko varēja. Un varbūt vismazāk vainojuma tā situācijas izveidošana, kas ir šobrīd. Bet viņu absolūti acimredzami padara par grekāzi. Un tas ir visliktākais, ko šajā situācijā var darīt. Un arī komunikācija, iedodiet tie pamatojumi, ko izvirsīja premjeras Kariņš, diez vai daudzi cilvēki ir tam nopis. Varbūt tāds pēdējais jautājums. Mēs zinām, ka kopš janvāra sabiedriskie mediji izgāja no reklāmas tirgus. Ko jūs no tā sagaidat? Ko mainīsies jūsu prātu? Kodīgi sākot, es daudz ko negaidu, jo, principā, sabiedriskie mediji, tā ir atsevišķa sarunas vērta tēma, jo tur man ir ļoti daudz jautājumu, un, principā, viens neapšaubams labums, un tas ir viens no iemesliem, kāpēc es to atbalstīšu ideju vairākus gadus, ir tas, ka, tas reklāmas tirgus būs sakartots un būs godīgāks. Un, principā, tiem privātajiem mēdījiem, principā, vajadzētu tikt vairāk reklāmas. Kaut gan, mēs arī novilcinājam šo lēmumu, jo tagad arī reklāmas tirgus mainījies pilnīgi radikāli. Un lauvas tiesa reklāmas jau tiek globālajiem spēlētājiem, tādum kā YouTube'am, Facebook'am un tā tālāk. Un tieši tāpēc es sākumā pieminēju to digitālo nodokli, par ko mums ļoti nopietni vajadzētu domāt un kur mēs atpaliekam no vairākām kaimiņu valstīm. Bet, un, protams, ka vispār krīze ietekmē ļoti bārgi arī reklāmas tirgu, un cik šī iziešana, sabiedrisko mediju iziešana reklāmas tirgu var palīdzēt citiem spēlētājiem. Bet es ceru, ka tomēr palīdzēs, un spēles noteikumi, un tagad ir daudz skaidrāk, ja sabiedriskiem medijiem ir sava joma un sava misija,
svarīgi, ka viņam nav jākonkurē ar privātajiem mēdiem, ar komercmēdiem. Un domāju, ka nu, vismaz tas ir solis pareizajā virzienā. Paldies, Boris Cerevičs bija mūsu tiešā idejā Skype stāpniecu. Paldies. Paldies jums.